pļavas, meži un lauki ar tur sastopamajiem augiem ir visīstākais dabas kosmētikas lielveikals, atzīst pāvilosniece Vaira Kārkliņa. Pēdējos 7 gadus viņa veltījusi ziedūdeņu jeb hidrolātu ieguvei no 80 dažādiem augiem, kā arī to iedarbības izpētei. Tagad gūtā pieredze tiek apkopota grāmatā. Hidrolāts var lietot nu, ļoti daudzveidīgi, un tie trīs tādi galvenie virzieni ir veselībai, labsajūtai un, protams, arī uzturā. Ja mēs gribam iegūt arī labu garstāvokli, tad varbūt pēc noguras dienas, vai ja mēs ilgi strādājam pie datora, vai arī ilgi, piemēram, braucam mašīnā, nu, tad acis ir nogurušas un liekas, ka nav tāda vairāk enerģija. Tad mēs varam uzpūst vienkārši uz sejas, aiztaisot acis un patīkam nu, izjust to atjaunošanos. Melis ir ļoti labi, kas dod tādu labu sajūtu. Ja? Tās, kam ir vairāk tās ētriskās eļas, citam patīk, piemēram, ieva, citam patiks varbūt vīgriez, citam patiks gurķis vai pīlādes vai kas cits. Nu, es sapratu, ka tev patīk cidonī. Tā kā. Jā. Jā, jā. Jā, tad var aiztaisīt acis ciet, sapumpēsim. Es aiztaisu acis ciet. Tā, un aiztaisu acis ciet un vienkārši uzpūtu sejas. Droši. Kas notiek tādī brīdī? Jā. Kas notiek tanī brīdī? Tanī brīdī tad āda tiek mitrināta, patīkam arī varbūt smarži ir patīkam. Cidonijas smarži. Jā. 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 Patīkam smarža, āda iegūst mitrumi, izlīdzinās, atslābinās muskulīši un labu sajūtu. Kā teicis diženais dzejnieks Rainis, tad runas ir garas, bet darbs ir īss. Un izrādās, viņam bijusi taisnība. Labi? Jā, pietiks arī. Tā, beram iekšā. Viss beram iekšā. Pipermēti. O, kas tad būs labāks par to? Jā, viss droši beram iekšā. Diezgan daudz ir. Jā. Tā, vēl. Tas tu vēl tagad jāpiepēc. Vēl bišķiņi piebērsim klāt, lai es pēcīgāks. Jā, drusciņi izmaisam. Viss, labi. Viss ņemam vārā. Ieliekam vidū bļodiņu. Šito bļodiņu? Jā, pastumjam tā. Viss, neaiztiekam. Uzliekam virsū ko? Bļodu. Šitā? Jā. Ielējam ūdeni bļodā. Ūdens ir... Šitā? Nē, augstu ūdeni. Augstu ūdeni ielēk? Augstu, jā. Daudz? Nu, litru. Var ar to. Šito zaļo? Jā. Jo, kas tagad notiek? Tur ir tvaiks, kas kopā ar ētriskā meļā un viss, kas ir vieglāks nekā gaisa, ceļās uz augšu, atdurās lejam iekšā. Drošošoši viss atdurās pret bļodiņu, un tur ir augsts ūdens un kondensējās, un te ir ledus. Ledus plucis, un liekam iekšā. Jā, droši liekam iekšā, jā. Lai būtu vēl augstāks. Un tagad viss, un tagad process tur notiek. Un cik ilgi tas process tur notiek? Nu, protams, ka mēs neiegūsim ne litru, ne puslitru, no viss tā mēs iegūsim varbūt 50 vai 100 ml, bet nu, to mums pilnīgi pietiks. Tie būs vērtīgi. Jā, tas būs hidrolāts īstenībā. Var mazlietiņās, lai augstāks vēl tur ir. Protams, ka var taisīt arī tēju, bet no tēju mēs zinām, ka ilgāk par dienu vai divām dienām neturās. Vai bet, ne? Šādi veidojot. Bet šādi veidojot, tas turēsies nu, mēneša divas vai trīs noteikti. Nu, jā. Bet šobrīd, teksim, no kādiem izēju materiāliem var, kas ir dabā sastopami? No varam... svaigiem? Nu jā. No svaigiem varam... ir tikai mūžzaļie. Nu, kadiķis varētu būt skujis. Mm-hmm. Baltegli ļoti skaists ir. No Baltegls iznāk ļoti labs tāds nu, smaržīgs patīkams. Es vēl neesmu destilējusi. Un kas vēl, nu, vairāk jau... Tagad jau viss mums ir... Jā, nu, bet nu var no tējām. Nepaiet ne 10 minūtes, kad ziedūdens no piparmētrām iegūts. Taču tas ir tikai viens no veikumiem dabas kosmētikas laboratorijā. Nu, pats vienkāršākais variants ir tik vienkārši, ka vienkāršāk vairs nevar būt. Kas tas ir? Tas ir, paņemam sodu, katram virtuvē, katrai sarpniecē virtuvē soda.
paņemam sodu, paņemam kaut kādu trauciņu, vienal kādu, un apmēram ēdam, ko, jā, divas eikarotas vai vienu ēdam karotu. Jā, ieliekam iekšā. Trauciņu? Jā, jā. Jā, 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 pietiks, jā. Soda ir ideāls līdzeklis, kas noņem faktiski kādu smaržu, mēs zinām, dezinficē, un lai būtu mums tā smarža patīkamāk, mēs varam pielikt jebkuru ētisko eļu klāt. Te man ir rozmarīna eļa, piepilinām kādus divus vai trīs pilienus klāt. Rozmarīns ir, jā, pie kartupeļiem ļoti garšīgs, jā, jā. Jā, aiztaisām ciet, aizskrūvējam, arī to trauciņu, sakratām visādos virzienos, jā, jā, visādos virzienos, kratam. Soda savelkas ar rozmarīnu. Jā, jā, visādi arī pagrozam tā uz vienu pusi, uz otru pusi, un dezodorants ir gatavs. Kā viņi lieto? Jā, viss kā, gatavs. Nu, labi, gatavs, veram gatavs. Vaļā, ir dezīns. Jā, jā, smaržo. Jā, smaržo. Jau smaržo. Soda ar rozmarīnu ir labais. Jā, kā viņi lieto? Nu. Viņi paņem tik daudz, cik var paņemt divos vai trijos pirkstos. Tā, uzliek uz saujas. Uzliek uz saujas, saberzē. Un paceļ. Paceļ. Un iesmērē. Vai uz kājām ļoti labi, kam svīst kājas, tas ir ļoti labi. Apbrīnojami vienkārši no māliem un liepu lapām sanāk sausās ziepes, kas padara maigu roku ādu. Savukārt no sablenderētām priežu skujām ābolu etiķa un kliņģerīšu eļas izdodas veselīgs sejas toniks. Sagatavot ir īstenībā ļoti vienkārši, jā, no tā, kas mājās ir. Neko īpaši nevajag, kas virtuvē ir, mēs varam sagatavot. Protams, ka laiks, varbūt glabāšanas laiks šiem līdzekļiem nebūs tik ilgs kā pusgads vai gads, bet mēnesis vismaz noteikti būs. Nu, ja vienreiz mēnesī mēs veltam 3 minūtes laiku, lai sagatavot, nu, tad jautājums ir. Man vasarā bija atbraukuši pazīstami. No Vācijas, un viņi ceļoja pa Latviju un dzīvoja dažādās mājās, un viņi man teica tā, ka viņi esot ļoti pārsteigusi. Viņi arī nodarbojas ar šīm te lietām, un viņi saka, ka ļoti pārsteigusi tas, ka, piemēram, vannas istabās, vietējās vannas istabās, vai kur viņi iegājas, viņi redz ārkārtīgi dārgu kosmētiku. Un tādī pat laikā, un cilvēki saka, ka viņiem nav naudas, un tā, viņi saka, nu, bet tas taču ir tik vienkārši pašiem uztaisīt, kāpēc jāizdod naudu tur, kur varētu neizdot to naudu. Es saprotu, ka mums gribas iet iepirkties, un tas iepirkšanās prieks mums rada gandarījumu, jā. Bet, ja paskatās te, tad netic savām acīm, vai ne? Cik krāšņi un cik skaisti. Un veselībā tas noteikti daudz labāk. Kādai kosmētikai tu dod priekšroku ikdienā? Būtībā ir tā, ka vairāk vai mazāk cenšos tā kā, to, ko var pagatavot pati. Recepts meklējot vairāk nu, tā kā internetā, paklausoties, teiksim, kādas ir tās lietas, ko tur draudzenes ir pamēģinājušas. Bet, ja mēs, teiksim, runājam par dekoratīvo vairāk vai mazāk, nu, tad vietējā ražojuma cenšos izvēlēties. Kāpēc tāda izvēle? Jo man ir pirmkārt tā pārliecība par to, ka nu, tur tā, ka viņš nebūs notestēts pirmais jau uz dzīvniekiem, otrkārt, ka tās sastāvdaļas vairāk vai mazāk ir tādas, nu, tomēr dabīgas, ka mūsu ražotāji vēl nav uzspējuši pāriet uz to, ka viņi tur tagad ņems un ražos lielā vairumā, un ko viņi tur pievienos, nu tas jau tur vairāk nebūs tik būtiski. Tie ir tie iemesli, kādēļ vairāk vai mazāk, tika cenšas izvēlēties mūsējos arī. Kā viena no iecienītākajām sejas maskām Beatrisei esot banānu un olīveļas sajaukums, kas vienlīdz mitrina un arī baro ādu. Ingredientu daudzumu, kā saka, tad tas ir kā visi dižie pavāri saka uz aci.
Jo, teiksim, nu, es parasti mazāk par diviem neņemu banāniem, nu, un tad attiecīgi, teiksim, olīva eļļa ir kāds 2-3 sēdam karotes tādā veidā. Bet tā kā viņi, teiksim, ir paredzēts, nu, pēc recepts, ka šo masku var likt gan uz sejas, gan uz kaklādzes, nu, tad, ja es lieku arī uz kaklu, tad, protams, ka tie ir kādi 4 banāni, jā, un tad attiecīgi arī 6 ēdam karotes olīva eļļa. Un cik tu ilgi parasti turi to masku? Nu, ar to maskas turēšana ir tā, līdz 15 minūtēm, neilgāk. Liepājas aktrišu folkloras apvienības atštaukas dalībnieces Allaš pārsteidz ar sprigano valodu, dzīves viedumu un, protams, arī smukumu. Sieviešu skaistumā galvenais ir roku tīrība. Un tad nu, tā vienīgā zināšana, tā lielā zināšana mums ir kā dabūt tīras rokas. Ja man nav slinkums un es uzlieku brilles, nu, tad es ņemu citronu un bēržu rokas ar citronu. Es tev tūlīt pateikšu vēl vienu lietu. Tad, kad ir jāņogu laiks, tad vienkārši pēc ravēšanas mierīgi es noplūcu jāņogas un čam, džam, džim, džam, džam. Un man viss roks ir pilnīgi balts un tieši pēc tam ar ūdeni nomazgājies. Tu vari iesmērēt ar dzērvenēm, ir tieši tas pats no galvas līdz kājām. Tas ir katram gada laikam sava oga. Kā tu dara tām dzērvenēm, pasaka man lūdzu? Dzērvene ir balinoša, tāpat kā citrons. Kā tu dari? Ja grib dikti notīrīt un noberst visu veco ādu, tad ņem auzu pārslas, samaļ, saspiež kopā ar dzērvenēm un tā kā skrubi. Vienkārši noberž ģīmi. Pēc tam noskalo ar siltu ūdeni. Ģīms ir balts un smuks. Nu jā. Bet es jums pateikšu, meitenes, tā. Mēs bieži vakaros mums ir koncerti vēl, mēs esam mājās un otrā dienā varbūt kaut kas svarīgs vai jāķer uz mēģinājumu. Un ir seja nogurusi un acis ir plakstiņa kā nu ir. Es pati to esmu darījusi. Ņem nomizo kartupeli zaļu un es atlaižā šitā te nogriež šitādu smuku šķēlīti katrai acī. Viens un divi. Un vienkārši 10 minūtes atlaižos, un tad arī, ja ir dūla galva, vai kaut kāds arī uz pieres var uzlikt. Un, šitā, un es viņu pat tā kā apmainu, vai man ir vairāks kolosāla, labā, tieši tā kartupeļa. Ja man jāiet vakarā uz koncertu, man noguru sats, es uzliku šito te. Tad tev daudz kartupeļu jāaudzē. Bija, es zinu, ka tev ir kartupeļu lauks, es iešu pēc Man toties nav ne veikala, liela veikala blakus ar savos laukos ar citroniem, ne purviņa ar dzērvenēm. Yeah. Es ar jāņogām, kā tu teici, un ar rabarberiem. Yeah. Paga, ko ar rabarberiem? Arī rokas. Un ja es to ģīmu gribu drusku tādu gaišāku un smukāku, nu tad es mizojot gurķi, tad ar gurķa miziņām arī viņu patīru, bet tas tā Zemenīs nedod mums uzliec uz sejas vīja, jā. Paņem, ne, inā, paņem, logu, vienkārši. Zemenes reizi gadā liek uz visa ķerbeņa, tad, kad ir atlasītas priekš, nu, teiksim, lielo zemeņu zaptvāru vienā reizē, jā. Un tās odziņas, kas nav tik perfekts, ņem tāpat norauju zaļo kātiņu un atsevišķā trauciņā. Un tur sanāk diezgan daudz vairāk kilogramu, un tad es viņus vienkārši saspaidu, Nu, par cik es dzīvoju laukos, tas izēja zaļā zālītē, bet man vajag palīgu, kas man... Nu, A, te mūs ir apsmērēt. Galsis kājā, mīļotais, mīļotais cilvēks. Un tad man vajag palīgu arī, lai pēc tam mani, nu, apšļāca ar ūdeni, ar spaidu. Bet jau atkal noskalā, bet sajūti kaut. Bet es jums teikšu tā, man... Nu jā, tās viss ir ļoti labas lietas, un es tās arī pielietoju, ko jūs te tā izstāstījāt. Bet visam pāri ir ūdens. Jā. Tīrs ūdens, tīra avota ūdens. Vispirms no iekšas, vismaz 1,5 litru vai 2 litri jā. Katru dienu iekšā, lai nāk arī ārā. Un tad arī ārpusi.
Ar ūdeni, ar tīru ūdeni. Es to pašu ūdeni sasaldēju, ielēju maisiņā, kas ir domāts, nu, alkoholiskiem kokteiļiem, bet tur var ieliet arī lielo pāraugušo gurķu sulu, ko kolēģītes izaudzējušas un sadāvinājušas, ja, izspiežu suliņu, ielēju tai maisiņā un izveidojas tādi smuki mazi zaļi spilventiņi. Ledus kambarī iekšā un katru rītu ar to mazo ledus gabaliņu to klucīti un tad nenoslauka, bet gaida, kad nožūst. Tad ir skaisti. Tā arī tevi mājās alvēju, tu varat to alvēju arī sev nošmējot. Nu, man ir viena tāda īpaši tas slinkums. Jā. Nu, man ir ļoti liels. Bet jā, man patīk redz, ne, jūs pareiz, viss tas, ko jūs ticāt, ir vienkārši klausā. Jā. Bet tad, kad es eju pie tī, man ļoti, ļoti patīk tas kafīt. Nu, izvāk kafiju un jā. Pēc tam tos biezums nelēja ārā, bet vienkārši atstā. Vīžus! Un pēc tam pirtī nosmērējis visu. Un tad, kad viņu skalo nos, tā āda ir tā, ka tad samts. Kā samts! Ja jūs zināt, ka pāri visam stāv zelta stīgas lapiņa, jā, tā ir visur. Nu, bet kā tu dari? Viņu visur. Gan, lai skaistas rokas, lai katrs pušumiņš sadzīst tā, ka neviena rētiņa nepaliek. Nu, gan uz rociņas, gan uz vaidziņa, gan uz zobiņa. Bet kā tad tu viņu saku? Nu, vienkārši lapiņu paņemu, no vienas puses bišķi nazīt tā, tā kā krusiņā apgriež otrā, dik. Lai viņi mitra tā. Lai viņai tā suli. Sulina, tev, piemēram, jā vainīt, noteikti nu, ceļi sākuši sāpētīt. Nu, tu nosidāvi, jūs nekādi ceļi man nav sākuši sāpēt. Lai būtu skaisti. Lai būtu skaisti ceļi un viss pa nakti to lapiņu piesiedam pie tā ceļīšu. Alu, tu man uzdāvi to. Lai ap elkonīti. Tev, nu, jā, tev vajag. Pēc tik vērtīgiem padomiem aktrišu vērtēšanai, smaržošanai, garšošanai un vienkārši baudīšanai nododu iepriekš pagatavotos dabīgās kosmētikas līdzekļus. Uzreiz tev tā atsapera, vai ko patīk. Un tad to visu saliek kopā un sakrata, un tad ir šis. Vienreiz ir tāds maigs. Skuju ekstrakta un kliņģerīšu eļas izgatavotais sejas toniks gūst vislielāko atzinību. Ko arī dāvinu atštaukām. Visi vēji mani pūta, visi ļaudi saprunāji.